Sarūsējušas metāla konstrukcijas, nokrituši betona gabali, kas ietvē paver arvien plašāku skatu uz Daugavu un zem tā Siets. Viens no Rīgas ainavā pamanāmākajiem tiltiem joprojām bēdīgā stāvoklī. Arī bedru aizsegšanai paredzētās plāksnes vairs nespēja tās pilnībā slēpt. Tilta izskats iedzīvotājiem rada bailes un kārtējo diskusiju arī sociālajos tīklos. Arī uz tilta sastaptie cilvēki saka, par to iet patīkami nav. Es domāju, tas ir katastrofāli. Man tas ārkārtīgi skumdina. Man liekas, ka būtu iespējams samērā viegls risinājums, aiztaisot vismaz kādu joslu uz brauktuves. Ja tas šķiet tik ļoti nesamērīgi, domājot par prioritātēm pilsētas vidē, ka, nu, kas tad izraisa šīs, nezinu, problēmas tiltam un svaru un nestaspēju. Nu, nezinu, man liekas, ka svara samērs starp dažiem cilvēkiem uz velosipēdiem un tilta pilna mašīnām ir kaut kādu diezgan skaidru nosvērties vienā pusē. Piedodiet, bet es domāju diezgan traģiski. Man dažkārt liekas, ka viņš vienkārši sabruks. Man liekas, ka es nekad nesadzējis, kad kaut ko labo. Varbūt kādreiz, ja kāds ir tāds jocīgs cilvēks, mēģina kaut kur pār, tad iespējams policija ātrāk atbrauc. Bet citādā ziņā tikai šie, man liekas, ir vienīgie tie drošības kaut kādi statīvi, kas turpina pārvietoties tālāk no malām. Izskatās sliktāk nekā ir patiesībā, tā mierina Rīgas domē. Ikdienā noslogotais un galvaspilsētai tik ļoti svarīgais tilts joprojām esot drošs. Tiltam ir drošs, viņš tiek regulāri arī apsekots, jo mums ir ārpakalpojuma līgums, kas tātad, kā ieturos viņš tiek apsekots. Un nepieciešamības gadījumā tiek veikti tādi lokāli remonta darbi un tās vietas ir norobežotas. Protams, kad varbūt vietām ir, nu, teiksim, tas skats, ka tas tilts nolietojas, bet tāpēc jau arī viņš ir šo pārbūvējumu objektu sarakstā. Jau esam ziņojuši, ka iepriekš izsludinātais konkurss beidzās neveiksmīgi, un doma to izsludinās vēlreiz. Nu, ņemot vairāk, ka tur bija jāiesaist arī šie sertificētie speciālisti, tagad pārskatot dokumentāciju, tas aizņēma nedaudz ilgāku laiku, bet tuvāko nedēļu laikā tad mēs no savas puses plānojam tad izsūtīt šo iepirkumu sludināšanu. Tas ir tā saucamais projektē un būvē iepirkums. Vanšu tilta projektēšana aizņems apmēram gadu, savukārt pārbūves darbi varētu ilgt ap diviem. Tātad līdzinieki jauno Vanšu tiltu varēs sagaidīt ne ātrāk par 2027. gadu. Aleksandrs Trauma, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.